Esi sveicināts, manu dārgo skatītāji! Šodien mēs skatīsimies video par to, kā vajag apdzīt uz šosejas. Gribu pateikt paldies visiem tiem 1600 cilvēkiem, kas ir parakstījušies uz manu kanālu, un vēl 4 reizes vairāk uz to nav parakstījušies. Jums ir iespēja piespiest podziņu te, podziņu piespiest. Ir iespēja piespiest podziņu šeit apakšā un parakstīties uz kanālu. Šodien mums beidzot spīd saule, beidzot ir tā kā saulains laiks, mēs varam kaut ko darīt reāli tādu foršāku video, vismaz uzreiz sajūt, ka pavasaris nāk un tā tālāk. Sāksies tas laiks, kad mēs daudz sāksim darboties, pavasaris, visas lietas kā parasti sāksim darboties un protams, ka sāksim vairāk braukt. Tā kā mēs sāksim braukt vairāk, noteikti arī vairāk apdzīsim, noteikti visādi šito te manevru būs vairāk, un tagad es gribēju pastāstīt tiem, kuriem patīk apdzīt, bet kuri taisa ļoti bieži ziepes uz ceļa un tā pa īstam to apdzīšanu nemaz nepieprot, kā tas būtu jāizdara. Tad mēs izpētīsim šodien, kā apdzīt pareizi. Pats pirmais, ar ko mēs sāksim, ir kā braukt pa 2 joslu ceļu. Pa 2 joslu ceļu, kā mēs zinām, mums ir jābrauc vienmēr pēc iespējas tuvāk labajai pusei, nevis tur kaut kur pa 2. joslu vai ķipa kura labāka. Ja? Būtībā ir jābrauc pa labo pusi. Braucam pa šo te labo pusi, ievērojam distanci, turamies tuvāk pie labās malas, un tad, ja mēs braucam uz 90, tad tie, kas mūs tur vēlēsies apsteigt un tā tālāk un tā joprojām kaut kādā veidā tik garām, tad viņiem tāda iespēja ir to izdarīt pa kreiso pusi un viss ir kārtībā. Bet problēma sākas tad, kad mums šeit jau nav problēmas ar apdzīšanu, vairs te jau viss ir kārtībā. Problēmas ar visām šīm lietām sākas tad, kad mēs braucam pa 1 joslu. Ja, tātad tad, kad mums ir 1 josla katrā virzienā. Un tad šodien mēs apskatām to, kā tad rīkoties tad, kad jūs gribat apdzīt. Kā mēs zinām, apdzīšanas manevrs ir tāds visai bīstams. Nav tas netik nebīstamākais manevrs, ja? Mums, lai apdzītu droši, ir šādas tādas lietas jāzina, un tomēr ir jābūt mašīnai arī pietiekoši jaudīgai. Ir jāprot pārslēgt pārnesumu uz leju, tur jūs varat video man apskatīties, ir video šī te būs. Opā, es esmu nepareizi aizšāvis nedaudz, nekas gadās tūt, mēs ātri te tiksim galā. Bet, jā, ir video par to, kā tad mums ir jārīkojas, lai pārslēgtu tur pārnesumus uz leju, kam tas ir vajadzīgs. Mēs zinām to, ka tas ir vajadzīgs tām, lai palielinātu jaudu, ja, un dabūtu, lai tā mašīna tomēr skrien ātrāk. Tagad jūs dabūjāt tātad to jaudu, viss pārējais, bet ko mums darīt, ja mums jaudu ja mums jaudas nav, ja mums ir Nissan Micra 1.0, nav tā kā tas jaudīgākais aparāts, protams. Tad šeit mums sāksies, mēs izmantosim, un ko jūs arī ar jaudīgāku mašīnu varat izdarīt, tas ir izmantot tādu lietu kā aizvējais mašīnas. Pirmām kārtām, tad, kad jūs šādos te ceļa posmos vispār kaut ko gribat darīt, tad mums ideāls piemērs priekšā brauc automašīna ar piekabi. Tīri idejiski viņam ir jābrauc pēc ceļa satiksmes noteikumiem uz 80 km/h, ko viņš arī dara. Mums šī ātruma starpība ir 10 km/h. Ja jums ir bail, vai ja jūs nezināt, ko jūs īsti darīsiet, tad jūs darat sekojošu lietu. Ieturat distanci no šīs te mašīnas, lai jums ir vieta, kur ieskrieties, un lai jums nav jādara tā, ka jūs piebraucat pie mašīnas pakaļas, izbraucat pretējā joslā un tikai tad varat sākt kaut ko ieskrieties. Visa ieskrēšanās ir jāizpilda precīzi pirms tās mašīnas aizmugures. Kamēr jūs braucat savā joslā, tas ir tāds visdrošākais manevrs, jo mums izbraucot vienkārši pretējā joslā, mašīna taču baigi ātri neieskrienās. Savukārt, ja mēs ieskrienamies aiz
mašīnas pa savu joslu. Mēs dabūjam ātrumu starpību vēl pirms mēs esam iebraukuši pretējā joslā. Iebraucām pretējā joslā, ar lielu ātrumu jau pabraucām garām un paskatījāmies spogulī, atgriezāmies savā joslā. Tas ir tāds drošais variants, un tas aizņems salīdzinoši ļoti maz laika. Savukārt, ja mēs brauksim un sēdēsim viņam tuvu pie astes, kā mums lielākā daļa to dara, mums ir grūti izvērtēt pretīm braucošo to ātrumu, jo mums ir visu laiku priekšā liela mašīna, mums jāfokusējās, lai viņai neietriektos dibenā. Mēs neredzam pietiekoši tālu uz priekšu, un mēs nevaram izrēķināt atstarpi starp priekšā braucošajiem. Nu, un tad tagad mēs mēģināsim noķert kādu brīdi, kad nav pretīm braucošo un uztaisīt šo te apdzīšanu ar ieskriešanos. Un tagad izskās, ka tāds moments arī būs tūlītās. Redz, kur tā tad ieraudzījām mašīnu, sākam, nu vēl viena nāk. Nu, aiz viņas tur līkums, nu tad vēl viena ar lielām atstarpēm, nu nekas, nu tad nāks daudzas pietiekoši. Bet nu mēs mēģināsim tūlīt ieskrieties. Redz, kur lielāka tā kā sprauga tāda būtu. Sākam ieskriešanos aiz mašīnas, ieskrienamies, nu šoreiz nebūs, nāksies piebremzēt. Nu un tad mēģināsim kaut kādā mirklī varbūt vēlreiz, bet nu pabieza šī te satiksme mums ir, un visi brauc ievērojot salīdzinoši pietiekoši lielu distanci, tā, lai tur tā sprauga izskatītos liela, bet viņa nav. Nu, šoreiz izskās, ka būs gan, Ieskrējāmies, ātrums ir, izbraucām, ar lielu ātrumu pabraucām garām, ievērtējām spoguli, iegriezāmies atpakaļ savā joslā. Esam izpildījuši apdzīšanas manevru. Šajā brīdī mans ātrums bija apmēram 97 km/h. Tātad, 7 km/h virs atļautājs tur drusciņu uzdeva, bet nekas traģiski vairāk man arī nebija. Līdz ar to, pat tīri teorijā, labi, tas čalīts arī izskatījās ar to piekabi, ka, gluži uz 80 viņš arī nebrauca, kas it kā viņam bija jādara. Un līdz ar to tad mums arī bija bišķi drusciņi vairāk vajadzīgs šis te ātrums, lai viņu apdzītu. Bet, kā jūs redzējāt, tas apdzīšanas manevrs bija pietiekoši tāds ātrs, dinamisks un bez nekādas tādas baigā satraukuma tur īsti nebija nekā. Tas būtu par to, kā jums būtu jāapdzen. Ko tad nevajag darīt? Nesēžam pie pašas astes, jo ja jums ir bail, jūs nevarat izvērtēt, varbūt kāds cits ir kaut ko izvērtējis vairāk, un viņš, pieņemsim, var tur uztaisīt to apdzīšanas manevru, jūs savukārt nevarat. Daram tā, lai visiem labi, cenšamies braukt uz ceļa pietiekoši draudzīgi, izvērtējot situāciju, un tad jau tiekamies nākamreiz. Davai, čau!